Patiesu pārsteigumu šorīt piedzīvoja tie britu dziedātāji Kinga Čārlza mūzikas cienītāji, kas savās dienas gaitās devās cauri domlaukumam. Jauniešu vidū populārais indiju un folk popa mūziķis tur uzstājās ar improvizētu koncertu, tā iesildot savu nu jau kārtējo viesošanos Rīgā decembra sākumā. Kāpēc dziedātājs atkal un atkal atgriežas Latvijā, stāstā Neti Bērtule. Well, I wrote you a song, Mississippi is a bell. I even sent you flowers when you fell. Socioloģijas un antropoloģijas students Charles Costa jau no bērnības izglītots mūzikā, sākotnēji tomēr vēlējās kļūt par ārstu, bet pēc ķīmijas skolotāja nopelnuma meklēja sevi citur. Atradies mūzikā, jau kā Kings Charles, viņš kļuva par pirmo britu, kas jebkad uzvarēja starptautiskajā dziesmu konkursā Nešvilā. Šobrīd top dziedātāja otrais albums un vēl joprojām ielikt viņu kāda konkrēta mūzikas stila rāmjos, nespēju un nevēlas ne mūzikas kritiķi, ne viņš pats. You can find a bunch of words that... Var izraudzīties dažādus vārdus, lai manu mūziku kā ierāmētu folks, afro, rock and rolls. Šie mūzikas virzieni būtiski ietekmē manu stilu, bet atrast vienu konkrētu vārdu tam, ko spēlēju, nevaru. Latvijas publika dziedātāju uzstāšanās vairākārt vērojas festivālā Pozitīvus, izskanējusi pat versija, ka šeit mūziķis ir populārāks nekā dzimtajā Anglijā. Pats Karls Čārlis biežo viesošanos Latvijā skaidro vienkārši. Viņam šeit patīk un izveidojusies lieliska saikne ar publiku. Es esmu bijis uz visiem viņa koncertiem Rīgā un acīm redzams, cik ļoti viņam šeit patīk. Un, jā, un es vakar arī lasīju Twitterī, ka viņš tā kā tuvojas Rīgā. Tāpēc nobisāju frančodas stundu, bet skolotāji neko neteica. Bet bija tā vērts? Protams. Mums jāpaspēs stundu tagad. Atskrējām ar domu, ka varam jau pirmo nobestot, bet laikam paspēsim to var. Kāpēc nācāt, ar ko jums asociēju šis dziedātājs? Ar Pozitīvus pārsvarā, konkrēti man. Viņš ir viens no maniem mīļākajiem dziedātājiem, bet es nekad tā arī neesmu paspējis aiztikt uz Pozitīvusu. Un tad beidzot siķi redzēju. Diezgan īpaši sajūta tāds drabulis, nedaudz nevar saprast, vai no augstuma. Ir tāds tiešām. Līdz šim vērienīgākā Kinga Čārlza uzstāšanās bijusi uz prestižās Glastonberijas festivāla skatuves, bet viņa paša lielākais sapnis ir reiz dziedāt uz... On the moon. Yeah, that's my greatest ambition. Uz mēnesi. Tās ir manas lielākās ambīcijas. Es gribu uzstāties uz mēnesi. Es nezinu, cik ilgi dzīvošu, bet domāju, ka vēl manas dzīves laikā mēs varēsim doties uz mēnesi un pabūt tur kādu laiku. Un es gribu būt pirmais uz mēnesi ar ģitāru. Aneta Bērtule, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.